Metāla izstrādājumi, cimdi, zeķes un citi amatnieku darinājumi bija atrodami Ziemassvētku tirdziņā Jēkabpilī. Iedzīvotāji varēja iegādāties arī dažādus lauku labumus vēdera priekam, žāvētu gaļu, maizi, medu un citus bišu produktus, kā arī piparkūkas. Vēja un slapjā sniega dēļ apmeklētāju gan nebija daudz, un arī tirgotāju šogad bija mazāk nekā pagājušajā gadā – 46. Pašvaldība skaidro, tas tādēļ, ka aicinājums tirgotājiem tika izsludināts tikai pusotru nedēļu pirms tirdziņa. Līdz ar to daudzi amatnieki nevarēja ierasties, jo bija jau pieteikušies dalībai citos pasākumos. Tomēr uz pilsētas galvenās Ziemassvētku egles iedegšanas pasākumu par spīti laika apstākļiem pulcējās vairāki simti cilvēku. Pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks Aivars Kraps ikvienam novēlēja mierīgus un skaistus Ziemassvētkus, bet pēc tam visi kopā gaidīja, kad egli iemirdzēsies svētku rotā. 3, 2, 1 un... Šogad Ziemassvētku egli rotāta ar pagājušo gadu rotājumiem, bet jaunums ir pamatne, kas pirms vairākām nedēļām tika uzstādīta, lai novērstu kokas vēršanos. Pašvaldības speciālisti ir pārliecināti, ka tagad egli būs stabila un taisna arī stīpra vēja laikā. Eglas iedegšanas pasākums vienmēr pulcē daudz bērnu, jo tajā ik gadu notiek dažādi priekšnesumi. Šogad mazos priecēja radošās apvienības, teātris un es, varoņi, sunītis un kaķītis. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukucinskis, Vidustaugavas televīzija.